Labrīt! Labrīt! Kā ballīte? Kā diskotēka? Nevajagā. Izklausās, ka bija labi. Nu, dzīves esi. Būsi man dzīvotājs. Nespēlēties. Nu, kā tu? Tiešām tik traka bija jāplosās, nu? Es neplosīju. Ak, dievs, cik tu esi! Ār, prāts, nu taču ir kaut kāda 38 grādu temperatūra. Kas tev ir noticis? Es pie lampas guļu. Mīļais draugs, kāda lampa? Tu taču esi absolūti. Klausies, uztaisīšu tev tēju. Nē, nē, nevajag tēju. Silts nevajag. Silts nevajag? Nē, es nezinu. Ko es vēl tev varu piedāvāt? Nezinu, krabi salātus varbūt ieiet. Nē. Nu, es nezinu, nu, kaut kādu kakao varbūt tev uzvārīt. Nē, tikai ne kakao, tikai ne kakao. Lūdzu, tikai ne kakao, lūdzu, ne kakao, nē. Ko tu darāt?
Paldies. Tātad, kopā būs 10-28. Tā, varbūt 8 centi būs. Man ir kartiņa. Labi, tā. Tad kakao pirmajā reizītē būs pa brīvu. Pinko būs brīvu. Paldies. Malacis, ļoti pievēzis uz veikalu. Bet es misijas vidū esmu. Nu, piesēvo, es nezinu. Nu, es biju vest staigāt suni tavā vietā, vakar un aizvakar. Nu, labi, ko tu gribi? Es jau esmu tasīt krabi salātus, tad tu varētu paņemt krabi, nuliņas, pierakst, pierakst. Tā reizēm sēties. Tā. Nu, labi. Tātad nuliņas krabi, būs kilo, būs labi. Konservēto kukurūzu, bandu vēl kaut kas tāds. Litru piena, es nezinu, kaut ko garšīgi var paķert, kaut kādu šokolādu varētu. Nu, paņem kādu tu gribi. Sanās, vai? Jā. Un, nu, kakao paņem kaut kādu. Vienalga parasto. Nu, jā. A tu man iedos, man vienkārši rīdien tikai būs. Jā, jā. Bet tu tikai neizpēlē.